Re! Viss ēters ir te! Plašu ažiotāžu sociālo tīklu vietnēs radīs kāds ieraksts par suņa nogalināšanu Ogres novadā. Izplatītā informācija liecināja, ka suni nogalinājis kāds vīrietis, lai izteiktu draudus bijušajai dzīvesbiedrei, īziņā norādot, ka viņa būs nākamā. Daļu no šīs informācijas valsts policija šodien apstiprināja, taču cietušās personas drošības interesēs atteicās sniegt sīkāku informāciju, kā arī to, vai kāda persona saistībā notikušo ir aizturēta. 7. novembrī Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes Ogres iecirknī tika saņemta informācija par iespējamu suņa nonāvēšanas faktu Ogres novadā. Un balsoties uz šo saņemto informāciju, šodien 8. novembrī tika uzsākts krimināla procesa pēc krimināla likuma 230. panta pirmās daļas. Proti, tas ir par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku, kuras rezultātā tas gājas bojā vai sakropļot vai par dzīvnieka spīdzināšanu. Un likumsargi attiecīgi šajā krimināla procesā vērtēs saņemto informāciju, notikušā apstākļus un arī motīvus, kāpēc tas ir noticis.